Priekuļu peldbaseins ir zināms ne tikai vietējiem iedzīvotājiem. Atpūsties uz to brauc ļaudis arī no Cēsīm un Valmieras, pat no Rīgas. Šis atpūtas komplekss nepiedara valstī vai pašvaldībai. Tas ir privāts un šķiet, ka tas ir vienīgais privātais peldbaseins Latvijā. Ārpus Rīgas pavisam noteikti vienīgais. Būvi, kurā šobrīd atrodas sporta un atpūtas komplekss, Edmunds Grava noprivatizējis, kad tā vēl bijusi bez logiem un durvīm. Tikai padomi laikā uzcelts ēkas karkass ar tajā izbūvētu peldbaseinu. Vēl pirms tam man bija privātā māja un es biju pats pie mājas izbūvējis savu peldbaseinu. Un kad dabūju šo peldbaseinu, likās, ka tas būs ļoti viegls bizness, ka tur nekas nebūs jādara, kad ūdens tīrs, cilvēki nāks nauda. Un tāds tas pirmais priekšstats bija. Ja man tagad prasa, vai es otrreiz to darītu, es domāju, ka es vairs nedarītu. Man liekas, ka es vairs nebūtu tik uzņēmīgs, tā kā bija tad jaunībā, var teikt, ka jā. Kad ēka savesta kārtībā un peldbaseins sācis funkcionēt, izbūvēta trenažieru zāle, vēlāk vingrošanas zāles, ierīkots solārijas pirms 3 gadiem pabeigts mazais hidromasāžu baseins. Laika gaitā ģertuvēm un dušām mainīts grīdas flīzējums, jo sākotnēji ieklātais izrādījies ļoti slidens un paklūpot klienti varētu gūt traumas. Līdz šim pēdējie uzlabojumi saistīti ar apkures sistēmu. Gāzes katla vietā uzstādīts kurināmā ziņā krietni ekonomiskākais malkas apkures katls. To Edmunds kopā ar vēl diviem domu biedriem uzmeistarojas pats. Stāstot par visiem pārbūves un uzlabošanas darbiem, Edmunds uzsver, ka neraugoties uz lielo bankas kredīta maksājumu slogu, darbs viņam sniedz gandarījumu divu iemeslu dēļ. Viens no tiem ir apmeklētāju atsauksmes. Godīgi sakot, es nāku uz darbu ar prieku. Visu laiku gribās kaut ko vēl uzradīt jaunu, ja kad atkal tie cilvēki spēs to novērtēt. Nu, viņi tiešām spēja, viņi saka paldies. Otrs Edmunda optimisma iemesls esot lieliskā komanda. Labāku viņš pat nevarot iedomāties. Un arī darbinieki savu darba vietu mīl un uz darbu nāk ar prieku. Neesmu nereizi pārdomājusi savu lēmumu šeit atnākot strādāt. Un tas atmaksājas gan es sevi pilnveidoju, gan es iemācos un katru dienu piedzīvoju ko jaunu. Pārliecinos, ka cilvēki ir dažādi un interesanti. No bērniem var tādas emocijas piepildīties, kad, nu, kā saka, bērni ir vispatiesākie, vislielāko prieku izrāda un savu sajūsmu par visu notiekošo, kad tas vienkārši pozitīvi uzlādē. Kā es saku, mēs basēnā esam kā viena liela ģimene.